Jā, viss vēl jau tad ir jaunāks. Nu, tad ir jaunāks. Nu, jā. Jā, nu, jā. Nu, tad tas ir sen. Nu, šito tu nepazīsti. Viņa ir tā, ir las man cik daudz vairāk, bet kas šeit ir kaut ko atstājis arī no sevis un kaut ko sev ir īpaņēmis. Cilvēkam nākot pasaulē tiek iedot līdz kāds neizmērojams vērtību vai bagātību klāsts, ko mēs vienā vārdā varam saukt par laiku. Laiku, kurā mēs dzīvojam, mācamies, strādājam, mīlam, mīstam, gūstam panākumus un krītam atkal lejā. Un šis laiks mums katram ir savs. Katrs mēs viņu piepildījuši esam pēc savas iniciatīvas, vēlmes, zināšanām un prasmes, un tā mēs viņu arī dzīvojam. Bet ir laiks, kas mums visiem ir kopīgs. Un neskatoties uz to, ka šodien kāds svešs acis skatās uz mani un saka, a, kas viņa ir, ko viņa šeit darīja un kāpēc viņa ir šeit, tāpat kā Geņa teica, ja, es skatos un domāju, skolniec vai skolotāji, bet es tā droši teikšu, laikam skolotāji. Tomēr. Tagad tā jau nav, ka mēs neatpazīstam. Un, ja mēs gribam par šo laiku runāt, tad šodien noteikti tās stundas, tam viss ir veltīgs. Tas ir mūsu laiks. Laiks, ko mēs katrs mēram pilnīgi savādāk. Bet, ja mēs esam izsvītroši no šī laika, kaut kādu pāri darījumu, kaut kādu asaru, kaut kādu bēdu vai nebēdu. Tieši tāpēc mēs šodien šeit esam. Esam, lai atcerētos tikai to, kas bijis labs tajā laikā. Man šis laiks ir mērams ar vienu mēru vienību. Tā ir man jaunība. Bet katram šis mēru laiks ir savādāks. Un tādēļ varbūt mazlietiņ savādāk nekā citas reizes. Es vismaz tos skolotājus, ko es atpazīstu, zinu, es palūkšu, lai viņi arī katrs par savu laiku kaut ko pasaka. Ne tikai es, bet
šodien vispirms es gribu teikt paldies tam cilvēkam, kurš mūs sasauca kopā. Tā neesmu es, galīgi mēs. Un ja man kāds teica paldies, tad tas ir pilnīgi nepilnīgi. Tā bija Mirdze. Un lai viņai būtu par ko rūpēties, tad es viņai gribētu uzdāvināt augu, kurš ir jāglabā, nu jāaudzē. Nu vispār botāniķi saka vismaz gadus 50, ja? Tad tos mēs viņai tā uzticēsim. Jo ziniet, jebkurā šajā te pasākumā ir vajadzīgs kāds, kuram mazlietiņi vairāk kā citiem vajag. Vajag pamudināt, paskubināt, vajag pārorganizēt. Un tas nekas, kā mūsu skola mūs vairs neuzņem kā savējos. Tas jau nekas. Mēs vienalga šeit jutīsimies kā savējie. Atradīsim katru savu kaktiņu un vietiņu, jo tikšanās prieks ir tas, ko mēs neviens nevaram izdzēst un ne ar kādām organizatoriskām problēmām arī neizdzēsīsim. Lai šodien tas ir tas, kas mums atmiņās, atdzīvina daudzas lietas, kas dod mums spēku paiet arī soli tālāk, un varbūt, ka tas biedra un draugu plecs dažkārt arī var ļoti, ļoti noderēt. Bet šodien, varbūt, kad es saprotu, ka jūs man tā ļoti skaļi aplaudēsiet, es teikšu paldies Mirdzei. Es vēl visiem klātesošiem gribu pateikt, lai tā būtu skaidrāk stāvēsim tā, lai visi tev redz. Un es gribu par Mirdziņu pateikt vēl tādu lietu, ka viņa ir vesela enciklopēdija un pat vēstures, nu es nezinu, kā tev teikt, uzskaitvērts vai kā. Viņa tik ļoti daudz ir savākus materiāls un droši vien šeit zālē arī jūs kāds esat, ja ir bijis avīzē vai kur citur bijis tie, visi ir izņemti, savākti, un bibliotekā to var apskatīt, un varbūt aizejiet uz bibliotekā, un jūs redzēsiet, ka arī jūs tur esat. Es nezinu, tāds cilvēks, kas tā der un mīl savus iekšāti, man liekas, ka diez vai viņai nav pati pirmā vieta. Mans iekrāt. Tā kā paldies mums ar izskatīt. Es esmu cepusi tepat Kalniņu mājā. Ševiens rītā. 1928. gada, 10. jūnijā. Un es uzsvinēju šo vasaru 85 gadu jūniju. Pabeidz Siekšāts skolu, 4. klases tad bija, un aizgājis laidiem, 2 gadus laidos mācījās. Un tad uz Liepājas ģimnāziju. Pabeidz Liepājas pedagogisko skolu, un 49. pēc tā mācību gadā sāk strādāt par skolotāju. Un man liekas, ka mana sirds ir vienmēr vēl Siekšātē, lai gan 56 gadus es dzīvoju Pampāļos, bet es neesmu tur ieaugusi. Man vienmēr, ja piemīm vārdu Siekšāt, man tuliņās sirds nodarēt un sāk straujāk. Un es vien, kur es dzīvu par Siekšāt, tas man ir tik bezgalīgi mīļi un jauki. Un es arī pateicos vienmēr Mirdziņai, ka man vienmēr viņa piezvan un visu, ko pastāstu par Siekšāt. Un man tie pirmā klasīt, man bija 14 bērni, tie man visi tik bezgalīgi mīļi, bet šodien nav viens šitā man. Nākošā klasīte, kas bija 4. klasīte, šīs meitenes, mans meitenes, kas ir. Un tas ir tik, jūs to nevarat iedomāties, cik tomēr ļoti mīļi bērni, un tieši pirmie bērni, tie ir, jā, ir tās klases, kas ir. Nu, tā tas īstamā. Skolotājs 1956. gadā ieradāmies šeit pie Jelgavas pedagoģiskās skolas. Tā bija es, Dzintra Neiburga un Skaidrīte Strazdiņa. Un direktors bija Skripīts. Jā. Nu, jāsaka tā, tas darbs bija diezgan tāds grūts. Gāja mums kā pa celmiem, jo pieredzes mums bija maz. Man pašai pat tā tīri nērti atminēties tos gadus. Bet ar laiku jau visu, ko iemācās, un jāsaka, tāda īsta skolotā, īstāka skolotā es kļūtu tikai vecuma galā, varētu teikt. Bet par Siekšāti man jāsaka, tiešām te aizgāja visa jaunība, un man visvairāk spilgt atmiņā ir palicis tas,
ka te bija kaut kāds centrs, vai tāpēc, ka mēs te divas jaunas tādas skolotājas bijām atnākuši, te mūžīgi bija tik daudz jauniešu, visi ar kaut kādiem mocikletiem sabrauca te pie skolas un tādi aktīvi visi bija. Teātri spēlējām, kaut kādos ansambļos siedājām, vēlēšanās visur braucām un gājām, ļoti aktīvi bijām. Nu, tas laiks man ļoti palicis. Man neticās tas, ka es tur kaut kādu teātri esmu spēlējusi. Nu, tas bija ļoti skaists laiks un es priecājos. Toreiz mana klasīte bija šeit, taisa skaistajā telpā, kas tagad ir toreiz tur ar to bleķu krāsu un tāda drūma, man vēl bildītas ir. Bet tad ieņīšu mērķi nebija? Bija. Cidriņu atminot, Cidriņu toreiz jau strādāja vēl te priekšā, jā. Un tādēļ es ļoti priecājos, ka šī skoliņa ar laiku tapa par tādu muži, kā pili gandrīz. Un tiešām es lepojos, ka šis nams ir kļūst tik skaists un pateicību tiem cilvēkiem, kas organizē mūsu tikšanos. Un es šodien priecājos, ka no mans klasītes ir 6 cilvēki, ļoti jauni, skaisti un enerģiski ieradušies. Bija tikai 10, bet 6 ir ieradušies. Man jāsaka, nu klases vārdā var jau būt, ka visi vēlēsies izteikties, bet nu, es domāju, ka visi ir viens prāts, ka mēs bijām tik laimīgi, ka mūsu klases audzinātāja bija tik jauna, tik skaista un joprojām. Un joprojām. 18 gadi bija mums tādas. Jā, brīnišķīgi. Un es domāju, ka tādēļ mēs arī esam tādi dzīvelīgi tagad vēl joprojām, nu, ka jūs, Intra, tik, bijāt tik jauka ar mums. Tu dzintra labi. Mēs jau šorīt tā nemanām pārgājām uz tu. Paldies, Zintra, Dievs, jā, jo tas bija brīnišķīgs laiks. Es esmu Dzintra Hāze, varbūt, ja kāds mani atcerās. Mūsu jaunība pagāja kopā ar Rutu, mums bija kopīga virtuve, dzīvojām otrajā stāvā, Dzintaros, jā, un Dzintari, kad es biju izvākusi pēdējās pudeles, es teicu, es negribu no sevis neko atstāt, tad Dzintari tieši tad nodega. Un tā mums pagāja, un man bija liels prieks par manu klasi, jo patiešām, kā es ieraudzīju Andri, un tai laikā bija jāiet pa mājām, un skolotāja poriņa stāvēja skolotāja istabā pie dēļa un lika vienmēr atķeksēt, kurās mājās ir būts. Un es aizgāju pie Andra, nu pie visiem pamatā es biju pie Ausmas, nu visi Emīlija, visi pie Silvijas, visi atceros. Un aizgāju un es redzēju tos drausmīgos zīmējumus, ko Andris bija sazīmējis. Un tad no mākslas skolas mums bija tāds vakars, un tas speciāli saicināja, lai Andrim būtu prieks, un pārējiem bija pārstāvi, kas pastāstīja par Liepājas mākslas skolu. Un man vēl lielāks prieks, ka Andris to beidza, un es pēc ilgiem gadiem, man ir 3 meitas, un pēdējā meita Dace beidza Skrundas vidusskolu, un viņiem bija gredzentiņš. Un man pēc tam teica, ka to gredzentiņu ir izgatavojis Grebis Andris. Man patiešām nobira asaras. 1963. Gads, 1. augusts, kad es sāku šeit strādāt, šī ir mana pirmā darba vieta. Un man jau pirmajā gadā bija jāuzina 8. klases. Un tie jaunie skolotāji tā savā starpā ļoti labi satika. Bija tāds kopīgi graudzīgi pasākumi un tam līdzīgi, ne? Arī tad ir skaitā ar Rūti arī, jā. Braucās ar motociklu. Ar Štramaņu motociklu, kurš pusnaktī apstājās Rūtbāžu kalnā. Nu jā, un ko te vajadzēja darīt, kad viņš sāka kaut ko? Nē, nu, es tā nostājos, tā ir blakus Gunārs kaut ko ķimerējas, tā nāja blakus nostājas, teica, paldies Dievam, ka mēnesis bija. Gunārs nekļu uz mani pasties, tikai nākošā dienā teica, būtu bijis čalks, es te būtu krāvs. Aiz taisnība.
staigāju kainīgi, tad tas pats saka virūksies. Un tad ar šausmām kainīgiem rūpēs šito, kas ir tāds pārbraukt tur. Ja tur dabūs pie bremzē, tad mēs no tās pārbraukt uz atkalīgs putēm. Viņš stramanīgi stumsim to notuzi. Ja prasa tikai ienārais, vai viņi to tā atcerās? Un tas ir jā, tas, kas atcerās, pat ar viņu brauc. Jā. Nu jā, un tātad šī klasa beidza 8. Un atkal ir jauns 1. septembris, un man atkal jāuzina ir 5. klasa. Tevi ir šī 5. klasa, kuras es audzināju nu, pāris mēnešus, pēc tam liktenes lēma, ja, man iet obligātajā kardienestā. Un tātad no šīs skolas man iesaukas armijā. Dienēji, nu, var sakot, 3 gadus. Es sāku strādāt šajā ēkā 70. gada augustā. Bija pēkšņi šeit tūkas noticis, ļoti daudz skolotāju bija aizgājuši un vajadzēja jaunus. Man tā izglītība tur tik daudz nebies, bija beigusi Krunas vidusskolu, bet pa lielu brīnumu mani pieņēma. Es mācīju vācu valodu. Un man šogad augustā jau paliek 43 gadi pedagoģiskajā darbā. Pēc tam es tūliņ čakli sāku mācīties neklātienē šajā ēkā. Tātad man aizritēja tie gadi, kad es strādāju stundās. Es vēl biju arī internata audzinātāju pagarinātajā grupā un vēl man 6. klasi iedēja tūliņ uz karstām pēdām. Sāku mācīties Liepājas institūtu, tā toreiz arī sekmīgi to beidzu, 77. Gadā, ne 6. nu viena alga, un vēl šobrīd man pie sienas tikšķ pulkstenis, ko man uzdāvināja skolotāju kolektīvs, kad es biju sekmīgi beigusi Liepājas valsts. Viļa Lāča nosaukto pedagoģisko institūtu. Es arī piedzīvoju 77. Gadu, kad šeit skolu slēdza. Es tiešām biju arī pēdējā izlaidumā. Te bija skatuve un mēs sēdējām skolotāju skatos, kad vēl tiešām tā sērīgi teica, te bija pirmā skola, es tagad teikšu Krunas novadā, bet skola vairs nebūs. Tā es atnācu jauna meitene, sprigana, gatava darboties un aicināt visus gan bērnus, gan skolotājus, gan visus. Es tajā laikā strādāju tajā amatā, ko sauc par pionieru vadītāju. Nu, tas, protams, ir ārpus stundu darbs. Tur vienmēr var daudz ko izdomāt, bērniem patīkamas lietas un dažreiz jau mums arī bija jādara tādas lietas, tomēr, kas tajā laikā bija parada, ko režīms paredzēja, ko nevarēja nedarīt, varbūt, un kas varbūt arī ne visiem patikās, ne tāpat audzinātājiem, tāpat bērniem, bet katrā ziņā tie bija tādi jauki, brīnišķīgi laiki, jo tāpēc vien, kad cilvēks, kad ir pats jauns, un man to gadu vēl nebija daudz pašai, un arī tie bērni ir tomēr līdz tādi, kas darbojas ar tevi. Un visu laiku domāju par to, ka ir jauki, ka cilvēki organizē tādas lietas. Tā kā to cilvēku, kas mums šo te visu ir saorganizējis, to vajadzētu, es nezinu, kādā godā celt un ko viņam labu darīt, jo no šādiem mirkļiem jau rodas tikai tā svētku svinēšana. No šādiem mirkļiem, no kopā būšanas mirkļiem mums rodas tas, ka mēs varam salīdzināt un mēs varam atcerēties un mēs varam mainīties, pat pieredzē mainīties. Kunti jau izstāstīja visu savu biogrāfiju. Es, protams, esmu strādājusi tālāk un strādāju šobrīd, kaut arī esmu pa Kundu vecāka, pēc gadiem strādāju vēl skolā, vēl audzinu bērnus, vēl viņus organizēju un eju pastaigāties un eju pārgājienos un daru visu vēl līdz šim brīdi, jo man tas aizraujumi patīk. Un cik vien, jāsaka tā, augšā Dievs dos to veselību, tik es arī to vēl darīšu un es novēlu visiem,
gan skolotājiem, gan bērniem, gan visiem cilvēkiem, kas šeit pulcējušies. Pirmkārt, labu veselību visiem un ilgu izturību, lai šajā pasaulē mēs vēl visi kopā varētu ļoti daudz ko padarīt. No tiem, kas beidz 47. Gadā šo skolu, mums no izlaidumu ir pagājuši tikai 66 gadi, un mēs visu atminamies. Sākam, nu es personīgi sāku mācīties 42. Gadā. Nu, vācu laikā šeit notika zālē rītlūkšanas katru rītu. To mēs atminamies. Tad pirmajā pēckara ziemā 45.–46. Gadā skola tika kurināta ar vācu karavīru krustiem. Šeit lejā bija sagrauts milzīgi kaudz, ko parturs Lorenz Žīds būdams atrievībā droši vien pret vāciešiem bija izlauzis šos krustus, un visu ziemu skola tika kurināta šādiem krustiem. Nu, no mūsu 15 izlaiduma klases, cik mēs zinām, šodien ir 4 esam vēl. Nu, pārējā skolotāja mums vairs nav šodien, ko satikt, bet mēs esam viņiem ļoti pateicīgi par to, un arī pateicīgi skolai, ka mēs šeit mācījāmies. Paldies! Es muku no dzīves un cilvēkiem, un es veiksmīgi izmuku. Neviens nezināja, kur es esmu, kur paliku, kur dzīvoju, kur strādāju. Bet es nezināju, ka man te ar būs jādzīvo, un ka man te kaut kur būs jāienāk, un kaut kas jādara. Tas bija neveiksmi. To gadu es atceros kā šausmas. Bet tad, kad es beidzu to institūtu, tad jau es jūtos kā skolotāju, es māku, man bija klasa, un tad jau tas viss normāli. Bet es negribu stāstīt savu biogrāfiju. Es gribu pastāstīt jums vienu anekdotu no dzīves drīkst. Tāpēc es teicu, vai Ines ir vai nav. Ines mums bija pionieru vadītāja. Man pat liekas, ka te bija zāle. Jā, jā. Tad šeit bija zāle, mēs te aizvarēsim. Stāvējam kājas stāvējam. Un Inesīt no priekšas tādu tematisku. To viņai pionieru vadītāji vajadzēja tematisks tās 5 minūtes vadīt. Un viņai bija par kosmonautiem. Viņa stāsta tur ļoti interesanti par tiem kosmonautiem un nobeidz to tā. Un tos kosmonautus, viņi visi bija slaveni un viņi ir iemūrēti Kremļa sienā. Un tad ir pār visu zāli pāršās. Tas beidzās lieliem smiekliem un viņa nezināja, kāpēc visi smējās. Tas ir ļoti nopietni. Jā, tā ir bēdz, jā. Tad bija šitā. Viņa skolotāja bija, skolotājas meita mācījās tāda peško Larisa. Tāds neatceros. Tagad esam atjaunojuši šo te iekšpusi, un mums tas vēl būs dirgus palicis, un mums būs divi dirdziņi. Un ir tā, ka tie divi dirdziņi jau mums visači nevarēja. Datumā jūlijā būs kāzas, un meitam izvēlējās lalāties tur pie tā lielā ozola skaistā. Jā. Thank you.
Yeah.